Es saprotu, ka tad, kad mēs redzam susuru bildi, tāds smīns parādās. Kāpēc? Tas ir ļoti nopietnāk pa sikspārņiem, es teiktu. Ja mēs runājam par tādu globālu projektu, bet iedziļinoties, tad patiesībā tās nav mūsu vides dienestu izdomātas prasības. Tās viss ir spēkā? Tās ir spēkā, un es pastāstīšu, kāpēc. Tāpēc, ka tā ir Eiropas direktīva, kura nosaka, kādas prasības mums ir jāievēro projektēšanas laikā un būvniecības laikā. Kādas prasības praksē mēs būvniecības laikā ievērojam attiecībā uz susuriem? Es varu pastāstīt, es pabeigšu ātri. Līnija veida būves Eiropā ir novedušas pie tādas realitātes, ka, piemēram, Čehijā vairs praktiski nav aļņu. Un tieši tāpēc šī Eiropas komisijas direktīva regulē mūs, ka mums tiešām ir, lai neizmirstu visas dzīvnieku populācijas. Ir līgums ar būvniekiem. Par susuriem tur ir kaut kas vai nav? Ko viņiem darīt ar susuru populāciju? Lai viņa neizust. Kā Gruškovics kundze minēja, tur ir IVN prasības un tālāk valsts vidas dienesti. Mums ir, principā, kā mēs uzsākam, dodam instruktāžu izcirst mežus. Jā. Tur ir jānolē konkrēti tāds koku kastīts, jāstāsta, kur tas susurs nāk, vai viņš tur ir atrodās vai nē. Visa veida dzīvnieki. Jā. Visa veida dzīvniekiem kastes. Un ko viņi tas kastēs darīs? Pa susuriem ne tā, viņam konstatēt, vai viņš tur uzturās vai nē. Ja ne, tad mēs varam izcirst mežu. Ir ne tikai susuri, bet arī miruši, man ir arī miruši dzīvnieki ir jāmonitē 2 gadi arī pēc tam, kad uzbūvē, viņu labbūtība, arī viņu dzimuma aktivitāte jānovēro un jāveic čekliste. Visā ceļa garumā ir specifisks vietas, kur ir atzīmēti arī specifiski dzīvnieki. Jā, un tagad interesanti, ko jūs pārstāvot Zaļo partiju, apvienotais saraksts ir tā skaitā Zaļā partija, ko jūs sakat, tas ir samērīgi, Eiropas prasības aļņu sargājam, vai tas ir nesamērīgi? Es uzskatu, ka ļoti daudz lietas ir nesamērīgas un nav izvērtēts visā projekta gaitā. Tas ir tikai viens piemērs.